Rodrigo, ko tu zini par Austriju? Pirmais pretinieks, cik daudz ir zināms par viņu? Zinām, labs uzbrukums ir pastāvēs, viņi sastāv daudz cilvēku, kas tur spēlē daudz un spēlē labi Šveicā, Zviedrijā, Amerikā. Tā kā, zinām, vēl, ka Bobs stāstīs kā ātra komanda, bet video vēl šodien skatīsimies, tā kā sīkāk uzmāsim vēl tikai. Melnais zirdziņš? Nu, nē, es domāju, nevar novērtēt, nevar iet ārā un domāt, ka mēs esam galas tiesa pārāk savādāk uz baigie mēsli. Nu, tā kā es saku, nu, skatīsimies, gatavosimies, protams, pastīsimies, ko viņi dar, bet kopumā domāsim par mūsu to. Kāda atmosfēra komandā? Zinot, traumas viens pievienojās, Elvis atbrauc, kā jums tur vispār klājās? Nu, kā, interesanti, nu, šogad, nu, jā, mazliet traumām nav paveicies, bet es domāju, tas ir... Protams, slikti zaudēja tādu kā Kaspar, bet redzam, ka Bļūgis šodien visu treniņu nosūdot, tas labi. Un, kā saka, vienam zaudējums, otram ir kaut kāda iespēja. Nu, ir čaļi, kas var ienākt sastāvā un to pierādīt un pieteikt hokejam. Pašam laikam viss tvū kārtībā? Nā, man viss kārtībā. Tā kā tu teici, trīs reiz pār plecu, uzsapēja koku un jāiet tikai jādargā.